Re, viss ēters ir te! Londonas latviešu skolā Latvijas 104. Dzimšanas diena jau nosvināta. Un jau gadu desmitiem latvieši ir laipni gaidīti Londonas Ukraiņu kluba zālē, jo latviešu skolas mājvietā Daugavas Vanagu fonda namā Londonā lieli pasākumi nenotiek. Un par to mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Londonas Ukraiņu klubu atpazīt ir visai viegli, jo uz ielas dežūrē Ukraiņu brīvprātīgie vācot ziedojumus un stāstot par Ukrainu. Kluba lielā zāle šoreiz pilna līdz malām ar pašu dzīvespriecīgāko un kustīgāko publiku. Esam atnākuši pirmo reizi, un mūs ļoti interesē, kas tas šobrīd notiks. Pirmo reizi latviešu ballītē. Mēs nākotnē domājam apmeklēt latviešu skoliņu Londonā. Mums tā kā vajadzētu arī latviski sākt runāt. Kā jau ierasts, sākumā jāienes karogs, kopīgi jānodzied Latvijas himna un jānoklausās Latvijas vēstnieces uzruna. Svinām Latvijas dzimšanas dienu. Pēc tam var sākties priekšnesumi. Jā, māca tur gatavojās, viņa kokli gripas, kokli spēlēs un vēl taisījā mājās ēst vai šeit hannes. Latvijas neatkarības dienas pasākumiem ejam jau daudzus gadus. Man liekas, jo vairāk biežāk mēs ejam uz šiem pasākumiem, jo vairāk viņi arī saprot, ko tie pasākumi nozīmē un kāpēc mūs tur ejam un kāpēc tas ir svarīgi. Kad mēs pat bijām skolas bērn, mēs negribam teikt tik sen, jā, ļoti sen. Un tagad es vedu savus bērnus uz latviešu skolu. Un es gribu viņam iemācīt par mūsu tautu, par viņas tautu, un lai viņam visu to iegūt. Tas ir mūsu ļoti svarīgi. Kā jau vistā bērnu pasākumā, nevis notiek pēc plāna. Ja būtu pēc plāna, tad būtu varlaicīgi. Bet tagad pastāsti, cik daudz smaida cilvēki un cik priecīgi ir bērni un pieaugušie. Tā kā, jā, plāns ārā pa logu, bet pasākums vienreizē izdevies ļoti labas emocijas. Pēc koncerta visas gaida pašu sarūpēti gardumi, pēc tam laiks latviešu rotaļām. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.